Re! Viss ēters ir te! Bet no nākamās nedēļas paredzētā visu strādājošo testēšanu darbavietās būs brīvprātīga. Par to šodien vienojušies valdību veidojošo partiju pārstāvi. Savukārt, ieceļojot Latvijā, būs jāuzrāda negatīvs 72 stundu laikā veikts COVID-19 tests. Plašāk Madara Līcīte. Valdība bija lēmusi, ka veicot darba pienākumus klātienē no 6. Decembra divas reizes nedēļā būtu jāveic regulāra COVID-19 testēšana, izmantojot antigēna paštestus. Tagad panākt vienošanās, pagaidām šo prasību noteikt kā brīvprātīgu, jo vēl nav skaidrības par testu izdeles kārtību un pieejamību iedzīvotājiem. Šobrīd vēl nav pilnas pārliecības, ka no 6. decembra būtu iespējams praktiski nodrošināt gan publiskā, gan privātā sektora darba devējiem šādus testus, lai visus klātienē strādājošos cilvēkus testētu ar šiem antigēnu paštestiem, tad ir pieņemts lēmums šobrīd šo pienākumu atlikt. Paštesti jau tagad tiek veikti, piemēram, izglītības iestādēs. Tādēļ tiek rekomendēts tos ieviest arī citās darba vietās. Tas mērķis, atceramies šādiem testiem un viņu plašāka izmantošana ir, lai mums nebūtu jānonāk atkal nākotnē kādā mājasēdē. Ja mums vakcīnas palīdz samazināt tiešā veidā hospitalizāciju, tad plaša testēšana ļoti samazina vīrusa izplatību. Koalīcijas pārstāvi šodien arī vienojušies, lai samazinātu jaunā vīrusa omikrona izplatību, braucot Latvijā uzrādīt ne vecākās 72 stundu laikā veiktu negatīvu laboratoriski apstiprinātu testu. Valdība rīt arī plānojas lemt, ka durvis varētu vērt Ziemassvētku tirdziņi, kuri darbotos zaļajā režīmā. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.